Sieviete, vara un neredzamais dievs Esteras grāmatā. Slavēts Jēzus Kristus! Mūžīgi mūžos slavēts! Pēc vasaras pārtraukuma studijā atkal ir Stella un Andžela. Kā daudz dažādas grāmatas esam pētījuši, un es sāku vairāk jau iedziļināties vecajā darībā, jo tā, atklāti sakot, man sirdī ir daudz tuvāka, varbūt ar savu tādu pietuvinātību reālām cilvēku situācijām, varbūt arī savu tuvumu radīšanas kārtībai, un arī to, ka tas, kas tur ir aprakstīts, ļoti labi parāda mūsu pašus. Jau ieskatījāmies dažās lielo praviešu grāmatās, lasījām Danielu un Ecehela grāmatu, lasījām pagājušā sezonā. Nedaudz ieskatījāmies mazo praviešu grāmatās, un kaut arī viņu ir labs pulciņš, 12. Pietika ar tām dažām, lai mēs saprastu, ka mazie pravieši raksta ne jau par tālu pagātni, bet par to pašu, kas notiek mūsdienās, notiek ar mums pašiem, gan civilizācijas, gan veselas tautas līmenī, gan tieši ar mums pašiem, kā konkrētiem cilvēkiem, konkrētā laikā un vietā. Un šie raksti ir kā spogulis, kurā mēs redzam sevi un redzam arī to civilizāciju, kurā dzīvojam, un varam mierīgi saprast un analizēt notikumus, kuri bez šīs spoguļa šķiet ļoti biedējoši un neizprotami. Un caur šo prizmu mēs mēģinājām iepriekšējā sezonā saprast gan šo epidēmiju, gan karu. Redzējām, ka pamatā jau tam visam ir cilvēka iešana prom no Dieva un viņa likumiem. Bet šajā sezonā pievērsīsimies arī tādam maz koptam lauciņam, kā vēsturiskajām grāmatām svētajos rakstos. Un kāpēc varbūt arī tām tā mazāk pievēršas? Nu, tur jākašājas tomēr kā tādai vistai, lai atrastu graudus informācijā, kas attiecas uz tiem notikumiem, par kuriem raksta attiecīgās grāmatas autors, kurš dažkārt nemaz nav zināms. Kas tie par cilvēkiem vai tiešām tādi dzīvojuši, kas tā ir par kultūru, kurā risinās šie notikumi par valsti, un ja runa ir par kādiem valdniekiem, vai tiešām viņi ir dzīvojuši, kurā laikā, cik reāli var būt šie notikumi, vai cik tie ir simboliski, kā arī, kā tas būs ar grāmatu, kuru pētīsim šajā gadā, kāpēc attiecīgās valsts, attiecīgie valdnieki ir rīkojušies tieši tā un ne citādi. Un līdz ar to ir nedaudz jāieskatās pat attiecīgās valsts, par kuru runāts rakstu grāmatā, tradīcijās un pat reliģijā. Kā šajā sezonā lasīsim tādu interesantu grāmatu kā Esteras grāmata. Bet daudzām sievietēm, meitenēm ir šis vārds Estere, bet īsti viņas pat nezin, kāpēc, kam par godu viņām tāds ir dots, un kas tā Estera tāda ir bijusi. Nedaudz pieskarsimies vārda nozīmei,
Un kā jau ievada raidījumā, iznāks krietni daudz pievērsties vēsturei, jo kaut gan grāmatas autors nav zināms, grāmata runā par konkrētu laiku jūdu tautas, arī persiešu tautas vēsturē, un tajā ir minēti pat konkrēti valdnieki, un caur Esteras grāmatas aprakstiem iepazīstoties ar šo laiku un kultūru, mēs varam to saistīt ar citām Bībeles grāmatām un saprast notikumu kopsakarību. Interesanti, ka šajā grāmatā nekur nav pieminēts Dievs. Tajā pašā laikā Dievs visu laiku un viņu apredzība šajos notikumos ir klātesoša, pat sajūtama. Un ja mēs ieskatītos Bībeles tulkojumā krievu valodā, jeb tā sauktajā Briseles tulkojumā, tur ir Esteres grāmatai tādi seši pielikumi. Jā, bet tās ir kanoniskās grāmatas. Jā, tā kā viņas tur kanoniskās, jo mums ir tās atšķirības ar kanoniem. Kā to ir kanonā? Ir, citā nav, bet mēs vadamies no tā. Pat skatīsimies arī šo krievu tulkojumu, lai labāk saprastu ar visiem pielikumiem. Jā, un tad Septuagintā bija griekiski uzrakstīti pielikumi, jā? Jā, jā. Bet viņi... Tur ir ļoti daudz lūkšanas, kuras jā. Izteiktas tieši Dievam. Un līdz ar to mēs uzreiz no šiem pielikumiem un lūkšanām labāk sapratīsim, ka Dievs tautas vēsturē ir ļoti klātesošs. Un pēc žanra šī grāmata 10 nodaļas, var teikt, ir vēsturisks romāns par sievieti, varu un dieva klātbūtni. Jo pamatā tur ir Persijas ķēniņa galminieku intriga, lai iznīcinātu galmā esošos un arī impērijā dzīvojošos jūdus, lai iznīcinātu šo tautu, bet to visu sekmīgi atrisina un savu tautu nevardarbīgā metodēm atklā, atkal tā mīļā nevardarbīgā pretošanās sieviete, valdnieka otrā sieva Estere. Kā nedaudz par viņas vārdu, un tad pievērsīsimies jau vēsturē. Estere tad ir zvaigzne, var būt tūkojumā. Jā, var būt no vārda meda mirte vai no akadiešu vārda zvaigzne. Jā. Precīzāk un pilnīgāk pat tuksneša zvaigzne. Vēl ir pētnieki, kas atrod saistību ar babiloniešu Ištaru, nu, kura bija vienam babiloniešiem no galvenajām dievietēm. Un arī ir tā doma par apslēpto, ja, ka Estere kā apslēptā. Ja, viņa nebija zināma, viņas, ka viņa ir ebrejiete, ja, un viens nezināja, ka viņa ir ebrejiete. Un viņa to arī neizteica, ja, un tāpēc viņa bija apslēptā. Jā, tā kā redzam jau šeit vēl kādu nozīmi. Bet tagad... Pēc pauzes mēģināsim risināt to vēstures pavadienu, kas man tik ļoti patīk. Thank you.
Sieviete, vara un neredzamais dievs Esteras grāmatā. Kā Esteras grāmatas autors diezgan precīzi sāka savu vēstījumu, notika Ahasvera laikā. Kad viņš bija ķēniņš no Indijas līdz Etiopijai par 127 zemēm. Un, protams, jau rodas tas jautājums, kas tas Ahasvers tāds ir, jeb Ahasverošs, valdnieks, stiprais cilvēks tulkojumā. Nu, ir, kas viņu identificē ar ķēniņu Artaksergsu, bet lielākā pētnieku daļa viņu identificē ar Ksergsu pirmo Persijas lielvalsts ķēniņu. Ceturtais Ahemenīdu dinastijas ķēniņš un valdījis no 486. Līdz 466. Gadam pirms Kristus. Lasot Esteras grāmatu, mēs redzēsim jau pirmajā nodaļā ķēniņieni Vašti, kurai par ķēniņu pavēli nākt viņa priekšā ir spuras gaisā, un viņa nenāk, neklausa savam vīram. Bet par to neklausīšanu un kādi tur varēja būt zemūdens akmeņi, mēs runāsim jau pētot pašu tekstu, bet šķiet, ka tā ir reāla persona, ķēniņa pirmā sieva, Amestrisa. Iespējams, tātad šis ir viņas oficiālais vārds. Un pēc Midraša, jeb tā ir jūdu gudrības grāmatas, šī Vašti, jeb Amestrisa, ir bijusi ķēniņa Nebukadnecara otrā mazmazmeita. Jeb ķēniņa Belzacara meita. Un Belzacaru mēs kaut kur jau satikām. Jā, pie Daniela grāmatas. Jā, mēs viņu satikām pie Daniela. Mēs uzreiz redzam, cik ļoti saistītas ir šīs svēto rakstu grāmatas savā starpā. Un Daniela mēs redzējām, Daniela grāmatā, Belzacara dzīrēs, Daniela 7. Nodaļā un Daniela 6:28, kur ir arī tāds moments, ka šis Daniels kļuva varens vīrs Dārija un Persiešu Kīra valdīšanas laikā. Un te mēs atkal tiekam nedaudz solīti atpakaļ vēstures procesos. Ksergs pirmais, 4. Ahemenīdu ķēniņš, bet Ahemenīdu persiešu valdnieku dinastijas pamatlicējs ir Kīrs lielais persiešu valdnieks, kuru arī mēs sastopam svētajos rakstos. Un kur? Noteikti ir nojausme. Kas ar to Kīru bija, ko viņš tādu labi izdarīja? Atbrīvoja no Babilonas gūsta. Jā, atbrīvoja no Babilonas gūsta, un to mēs lasām pat vairākās svēto rakstu vietās. Un tātad ceturtais ķēniņš ir šis Ksergs pirmais, kurš varbūt nav tik ļoti labvēlīgs, bet, kā redzēsim, kad Estera pratīs panākt, ka galvenieku sazvērestība neizdosies. Kas tad tur bija ar to Kīru? Kīrs ir pieminēts Persijas ķēniņš jau īsais 44:28. Kas par Kīru saka? Tas ir mans gans, viņš izpildīs manu gribu, pavēlēdams atjaunot Jeruzalemi un atkal uzcelt Dieva namu. Un 45. Nodaļā pravietis Isaijs turpina runāt par Kīru. Nu, pagānu taču, it kā. 45.1. Isaija grāmatā tā saka, tas kungs uz Kīru, savu svaidīto,
kīru es satvēru pie viņa labās rokas, lai pakļautu tautas viņa priekšā, lai noraisītu ķēniņiem no viņu gurniem zobenu saites, lai atvērtu durvis viņa priekšā un lai vārti viņa priekšā nepaliktu aizslēgti. Tātad kungs ir tas, kas dod kīram varu un spēku. Noraisītu ķēniņiem no viņa gurniem zobenu saites tātad, lai kīrs spētu atbrīvot jūdus no Babilonas gūsta. Un vēl vairāk par viņu ir pateikts un skaidrāk. Un turpat par diviem ķēniņiem ir runa vēl kādā skaistā vēsturiskajā grāmatā. Un tā kā Esteras grāmata nav ļoti gara, mēs varbūt šajā gadā arī to varēsim lasīt. Nu, kurš tad par kīru vēl runā? Pravietis Ezra. Un pirmajā nodaļā un pat pirmajā pantā mēs varam lasīt. Persijas ķēniņa kīra valdīšanas pirmajā gadā, lai piepildītu ar Jeremijas muti teikto tā kunga vārda, tātad redzam, ka arī pravietis Jeremija ir par kīru runājis. Tas kungs pamudināja Persijas ķēniņa kīra garu, lai viņš lika, kad viņš lika izziņot visā savā valstī šādu rīkojumu ar īpašu rakstu noteikdams. Tā saka Persijas ķēniņš kīrs. Tas kungs debesu dievs man ir devis visas zemes valstis. Un viņš man ir pavēlējis celt namu viņam Jeruzalemē, Jūdas zemē. Tātad ar to, ar šo ķēniņu pavēli, sākas jūdu atgriešanās no Babilonas trimdas. Līdzīgi rīkojas arī Kīra pēctecis, kas valdīja vēlāk Persijas impērijā, ķēniņš Dārijs, jo pašā Persijā jau pret jūdu klātbūti un arī kīra labvēlību bija liela pretestība persiešu augstmaņiem, ne visiem tik ļoti tas patika. Un 7. Nodaļā Ezras grāmatā 6.12. Tur ir diezgan garštis tas. Bet varbūt mēs visu to nelasīsim, ka arī ķēniņš Dārijs saka, un Dievs, kas savam vārdam, tur joprojām liek dzīvot, lai nogāž katru, tur katru ķēniņu un tautu, kas savu roku izstiepi, lai sagriezītu šo rīkojumu, lai izpostītu šo Dievu namu Jeruzalemē, es, Dārijs, esmu izdevis šo pavēli, uz mata to tā, lai izpildi. Tātad arī Kīra pēctecis, Dārijs. Bija 416. gads. Jā, viņš akceptē. Svētnīca. Jā, viņš akceptē šo Jeruzalemes tempļa apjaunošanu. Šeit jau mēs lēnām nākam uz jaunākiem laikiem. Un kāpēc tad tie Persijas ķēniņi bija tik toleranti pret jūdiem un viņu ticību? Nevienmēr laikam toleranti. Nevienmēr, bet ar Kīru lielo ir interesanti. Jā, bet ka viņš pirmais reizē ar šo pavēlu vai vēlāk, mēs to nezinām, ir uz likumu akmens, jo tajā laikā valstu likumus iecirta akmenī. Valdnieki cēla šādas obeliskas un stēles, kur varēja lasīt šos likumus. Tā mēs varbūt pat no Babilonas varam atcerēties pa Hammurapi likumu kodeksu. Ar šo likumu akmeni Kīrs noteica, ko var teikt pirmo reizi civilizāciju vēsturē, pasaules vēsturē, reliģijas brīvību. Katrs var piekopt šo to reliģiju, kādā viņš dzims un kādu viņš grib piekopt. Un, nu, Kseksa pirmā laikā, kā jau mēs Esteras grāmatā lasām,
Tur ir 127 zemes, tātad ļoti dažādas pēc ticējumiem, reliģijas, pārdumiem, kultūras. Tad zināmas paralēles ir ar Romas impēriju, kura arī visā visumā bija pret citām reliģijām toleranta, kamēr tas viņus kaut kā tieši neskāra. Kaut kas līdzīgs ir arī ar persiešiem, kamēr viņu augstmaņiem jūdi ir savu reliģiju. Tur netraucē, viss ir labi. Tas ir kaut kur 70 gadus jau jūdi ir Babilonas trimdā. Un mēs... 67 gadus. Jā. Un kā redzam, ka viena daļa to jūdu ir tīri labi iedzīvojušies Persijas ķēniņa galmā un acīm redzot nekur prom netaisas. Bet ne visi viņus pieņem tajā. Ne visi viņus pieņem, jo, nu, uzskata tomēr pa sveštautiešiem un ne visiem patīk, ka jūti labi dzīvo un kļūst par vareniem cilvēkiem ķēniņa galmā. Un, lai tomēr saprastu, kāpēc Dieva gars tu varēja uzrunāt gan Kīru lielo, gan Dāriju, gan, teiksim, arī Xerksu pirmo, jo tur šī Dieva apredzība ir tā, kas viņam liek ieraudzīt gan šo jūdu sievieti, par kuru viņš nezin, kas viņa ir pēc izcelsmes, gan arī tomēr dod viņam šo spēju saskatīt patiesību un atklāj to, kāda reliģija tad īsti bija Persijas impērijā. Tur bija zoroastrisms, viena no vissanākajām monoteistiskajām reliģijām, kurā gan atšķirībā jau judaisma un arī kristietības bija šie divi sākumi, jo galvenais dievs Ahura Mazda, gudrais kungs, jeb labais kungs, un viņa pretpols ļaunais gars, kuri visu laiku cīnās. Zoroastrismā bija pazīstama arī atalgojums pēc nāves, jeb kā varētu teikt elle, izpratne par mūžīgo dzīvi, un viņiem, lai ko dažreiz neteiktu, viens otrs katoļu priesters, jau zoroastriešiem bija ļoti augsti morālie standarti, ka viņi katru reizi uzskatīja, ka katru reizi cilvēka priekšā ir šis labais un ļaunais. Izvēle. Izvēle. Un tieši uz šo labā un ļaunā izvēli viņi lika ļoti lielu akcentu. Tātad, ņemot vērā Vatikāna otrā koncila dokumentu Nostra Aetate, mēs redzam, ka arī šādā pavisam citā, var teikt, pagāniskā reliģijā jau ir patiesības sēklas. Mūsu laiks jau tuvojas beigām. Interesanti ir tas, ka no zoroastriešu svētajiem rakstiem, tātad viņiem arī tādi bija, un katrā reliģijā ir šie rakstu krājumi, kuri tiek atzīti par svētiem, viņiem tā bija Avesta. Nelieli fragmenti ir pat tulkoti latviski, un ja tos lasa, pārsteidz ļoti lielā līdzība ar vecās derības gudrības grāmatām, un pat ir daži tādi uzplaikstījumi, kas ļauj skatīties pat uz jauno derību. Tulkojis tos ir Guntis Kalnietis, un piemēram no dziedājuma par Dieva varu, saucas Jasna 31, mēs lasām. Laimīgs ir tas, kurš vēl laimi citiem, tas ir viens no zoroastriešu pamatu principiem, gribēt laimi otram.
Un ko Akvīns Toms teica, mīlēt otru nozīmē gribēt viņam labu. Nav nemaz tik tālu. Un viņi uzskata tā, ar savu prātu, tu esi radījis pasauli. Šeit viņi runā par Dievu. Un savu mieru tu sniedz cilvēkiem. Tu esi piešķīris izvēles brīvību. Iet aiz labā gana vai aiz tāda, kas nekad nekļūs par rūpīgu ganu. Tā kā te jau pat no tik senas pagāniskas reliģijas caur vienu jēdzienu, Dievs kā labais gans iet aiz viņu, savienojas ar jaunās derības izpratni par Kristu kā labo ganu. Līdz ar to persiešu valdnieku atvērtība uz Dieva garu kļūst jau saprotamāka, jo arī viņu izpratnē valdnieks ir šis atbildīgais gans tam daudzajām tautām. Un šeit mēs arī varētu izlasīt vēl no Daniela grāmatas, ja? Par to pašu ķēniņu Nebukadnecaru, ja? Kad viņš redzēja, ka krāsnī pie uguns un nesadega trīs ebreju jauneklī. Un ko viņš pēc tam pateica visai tautai? Ķēniņš Nebukadnecars visiem ļaudīm, ciltīm un tautām, kas dzīvo visā zemē, lai jums miera papilnam. Tas zīmes un brīnumus, ko Dievs visaugstais man radīs, man šķiet labi jums darīt zināmus, cik dižanas viņa zīmes, cik varni viņa brīnumi, mūžīga viņa valstība, viņa valdība uz audžu audzēm. Paldies! Un šeit mēs redzam, ka valdnieks, kurš nebija viena Dieva atziņā, mācīts, jo babiloniši nebija zoroastrieši, viņiem bija politeisms un diezgan pat skarbs, ka viņš caur brīnumu saprot. Kā varētu būt, ka persiešu impērijas valdnieki Dieva garam bija pieejami vairāk caur viņu reliģisko tradīciju, kamēr šis babiloniši valdnieks redz vienīgā Dieva visvarenību caur brīnumu. Tātad no tā mēs atkal redzam, ko, ka Dievs vēsturē uzrunā cilvēkus tādā valodā, kādu viņi saprot. Un tās pašas ķēniņienes, jā, radinieks tas ir, jā? Jā. Astīts. Jā, kā redz, cik labi tu savienoji to kopā, ka tas ir vašti radinieks, vec, ja cik tur bija jāskaita vec. Tēvs, kā... Viņš bija Baltazara tevs. Viņš bija Baltazara tieši, nebija tur Baltazars, bija drusiņi, tā radniecība bija sarežģīta, sarežģītāka, bet ļoti tu. Bet tā, tagad, kad esam noskaidrojuši jau visus šos radurakstus, vēstures posmu un reliģiju, nākamajā reizē jau lasīsim pašu tekstu, mēģināsim saprast, kas tur notiek. Bet šodien paldies par uzmanību. Studijā bija Stella un Anžela. Izskanēja raidījums Sieviete, vara un neredzamais Dievs Esteres grāmatā.